kaut kāda karikatūra. Jā, baigi. Un ko tad tas tur dar tagad? Tad velk? Velkons tas. Un kā velk, tev viš negrimst? Nu, re. Uzsmaida, Artur! Artur, jūs dejot? Krišs jau gan varat kādu triku uztaisīt? Nē, redz! Janko! Labā, redz! Nē, tik huīna, redz! Kur tā nuvēs? Ko mēs vinnām? Gan vinnām! Jūs jau, nē, nu jūs jau vinnām, nav? Es saku, ka es jau biju 30 punktu priekšu. Normiņ, cik jums ir punktu? Kur man jāsietik, uz kur būs? 47, 30... Domāj! Es negribu vairāk, tu jau pielīdzi. Bet tu pietuļ. Brauj viņu. Sit pa to tur. Sit! Aiziet! Jārauj! Viss tās natrīs. O? Ne tiekšķa! Ne tiekšķa!